Tā nebūtu pilnvērtīga nedēļa un tās nebūtu rieteļu tehnoloģiju ziņas, ja es tev nepastāstītu par kādu no nākotnes telefonu konceptiem. Pieņem, ka lielākai daļai no mums ir visai grūti iztēloties, kādas nākotnē varētu izskatīties mums tik ierastās ierīces. Tomēr ir cilvēki, kam tas visai labi izdodas, un viņi savu nākotni var pat vizualizēt. Viens no šādiem cilvēkiem ir franču dizaineris Joselīns Zagoče, kurš ir radījis konceptu 2020. gada telefonam. Tam ir dots nosaukums Apple Black Hole, jeb Apple melnais caurums, lai lietotājiem būtu vienkāršāk darboties un orientēties neskaitāmajās telefonu piedāvātajās iespējās, līdzīgi kā iepriekšējo nākotnes telefonu konceptos, par kuriem esmu tev stāstījis, arī šajā tiek izmantot hologrāfijas tehnoloģija. Telefonu komplektā ietilps lādētājs, kurš kalpo arī par telefonu statīvu, un tāda kā lodīte, ar kuras palīdzību iespējams kontrolēt dažādas programmas gaisā. Man sāk likties, ka nākotnē tiešām svarīgākās lietas būs gaisā.